Šodien policija nāk uz klajā ar asins stindzinošu vēsti noslapkavota divus mēnešus veca meitenīte, turklāt pārdarītā ar viņas vecāki. Tiesa uz izmeklēšanas laiku viņas apcietinājusi. Likumsargs spriež uz vardarbību mammu un tēti pamudinājusi zīdaiņa raudāšana. Vairāk stāst Laura Vonda. Šausminošā ziņa policiju sasniedz valsts svētku vakarā. Pati mazulītes slepkavība visticamāk notikusi jau 14. Novembrī. Bērns ar savu uzvedību, iespējams, kliedzieni ir traucējuši vecākiem dzīvot un līdz ar to, lai viņu nomierinātu, attiecīgi pielietoja fizisku spēku. Par to, ka šai namā notikušas briesmu lietas, policija uzzināja tikai pateicoties kaimiņiem. Iespējams, kaimiņus uztraucis tas, ka bērns vairākas dienas nebija ne redzams, ne dzirdams. Pārdaugavas namā stāsta, lai arī cik briesmīgs ir šis notikums, par pavisam negaidīt to saukt nevarot. Tur vienmēr bija mūzika, ļoti skaļa mūzika. Un es strādāju, es uzzināju tikai sestdien vakarā, kaut kas tur notika. Mēs jau runājam ar kaimiņiem, ka vajag kaut ko darīt, bet nepaspējām. A jums pilnīgi bija nodoms zvanīt? Nu, ja tur dzeršana notiek, madiņš, bērniš, jā. Arī policijas rīcībā esošā informācija par šīs ģimenes dzīves veidu nav glaimojoša. Tēvs ir recidīvists, māte uzdzīvotāja. Māte mēdz periodiski, var teikt, pastāvīgi lietot alkoholiskos dzērienus. Tēvs 5 reizes iepriekš ir tiesāts. Pēdējo reizi viņš tika notiesāts 2003. Gadā. Par savas mātes piekaušanu. Māte pēc vairākām dienām mīra. Viņš mēdz arī lietot gan narkotiskās vielas, gan arī lietot alkoholu. Aiz restēm iesēdinātie vecāki ar izmeklētājiem sadarbojas tikai daļēji. Bērnu mirstīgās atliekas vēl nav atrastas. Neoficiāla informācija liecina, mazās meitenītes līķis varētu būt izmests atkritumos. Šāda versija nenoliedz arī policijā. Laura Vonda, Rihards Smelteris, Latvijas televīzija.